Ināra Malkalne ir Jelgavas novada gada mairažotājas 2015 titulu ieguvēja. Viss, kas tiek izaudzēts piemājas saimniecībā, pārtop garšīgos un interesantos produktos. Pircējiem pazīstamākais ir Malkalnu siers, kas tiek gatavots pavisam 30 dažādos veidos. Bet ne visi zina, ka Ināra ir arī auģu mamma. Ierodoties ciemos Malkalnu sētā, mūs sagaida kuplus bērnu pulciņš. Ņemam kasa bērnu celesa mātri tomātus. Tā, Ginča. Ginča ar ko ar Santu. Labi. Enija. Otrā vagā. Ar Emīlu. Velde. Ar Aivaru. Sadalieties kaut kā pa vagām un ātri nolasam tos tomātus. Pirmais iespējas pie tevis atbraucot ir tas, ka ir ļoti daudz bērnu. Nu, bērni man vispār patīk. Man patīk, saprot, tā ir dzīvība mājās, un nekad nevar novecot. Tev visu laiku jāiet ir līdzi viņiem. Man ir pašai divi bērni, man ir divi auģu bērni, man te ir krustmeita, man te ir draugu bērni. Man liekas, ka tas viņiem baigi labi ir. Viņi iemācās, ja viņi savos 13 gados un māk cept pīrāgus, māk cept picas, māk vārīt zupas. Es domāju, ka tas viņiem tikai noderēs. Man liekas, ka jebkurš darbs man bija atbraukts viena meitene no Rīgas, un tad viņa teica tā, ka man bija atbraukts tā krustbērni, nu viņi tādi mazi tie bērni ir. Un arī tiem lieku darbu, jā, un tad viņi saka, ārprāts, te pat maziem bērniem liek strādāt. Bet viņi atkal brauc. Viņiem patīk, un tāpēc viņi arī brauc. Redzi, kāds man bitīts. Mums atliek tikai viena vagāda noiet. Un tos visu mēs līdz saliksim kastē un nesīsim projām, lai viņi nogatavojas, lai mēs viņus varam visu pārstrādāt. Es nezinu, cik ir daudz tādu cilvēku, kas ņem auģu bērnus savā ģimenē, un tu esi viena no tā. Kāpēc? Kāpēc to dari? Nu, tas mērķis bija viens. Parādīt tiem bērniem, ka var dzīvot savādāk. Parādīt tiem bērniem, kad ir arī darbs pamatā visam, lai kaut ko dzīvē sasniegtu. Un man ir prieks to, ka viņi dzīvojot šeit, daudz ko ir iemācījušies, kas viņiem dzīvē noderēs. Viņiem ir ielikts iekšā ļoti daudz, lai viņi varētu atspērties. Un ir jau tāds teiciens, nedodiet zivi, iedodiet makšķeri. Nu, tas bija tam visam, tāpēc te visi bērni, viņi visi mācās. Kaimiņu bērni, radu bērni brauc. Bet teikšu, tas ir ļoti grūts darbs un ļoti atbildīgs, jo principā tu strādā nepārtraukti. 24 diennaktī tu esi atbildīgs par šiem bērniem. Visi 24 stundas. Tad par tomātiem. Tu teici, ka galvenais viss, kas no tiem tomātiem top, tad galvenais ir tā tomātu sula. Jā. Kā to tomātu sulu izdodas dabūt tik ārkārtīgi svaigi? Mēs, kad garšojām, bija pilnīgi tā kā tikko, ka tu tomātu būs paņēmis un izspiedis grūzīt. Nu, redz, nu, protams, tas ir katram savs tas gājiens, katram ir savi noslēpumi. Jā, bet... Gala produkts viņš mums ir tāds, ka mēs viņu nopasterizējam, un viņu mums stāv veselu gadu un pat ilgāk. Mm-hmm. Bet nu, tas ir atkal tāds process, ko mēs esam atstrādājuši. Jo tu vairāk kaut ko strādā, jo tu vienkārši atvieglo savu procesu vienmēr gribi. Ja? Nu, strādnieks saka, ka man tur ir grūti strādāt, visu, lai aiziet priekšnieks pasrādā. Viņš uzreiz sapratīs, ka vajag kaut ko mainīt anī darbā. Tā kā pašam būs jāsādā, tad tu gribi kaut ko atvieglot. Un arī šeit par tiem pašiem tomātiem, mums jau ne tikai ir tomāti, mums ir āvenis, mums ir visa kā, mums ir gurķi un pilnīgi viss tas, kas ir mūsējais, to mēs arī visu liekam iekšā. Kur jau viens to vairs pielasīts ir ātri. Mums parasti ir tā, Santa jau parasti mums saka, labs organizators puse darba izdarīts. Redz, jau kastas tu būs salasīts un... Ienesīs tikai iekšā un ar to arī būs izbeidzies te. Iesākums jau mums arī bija ļoti grūts, iekarot tirgus. Bet īstenībā sākās viss ar tiem konserviem, ar kaut kādam konservēšanu? Sākās ar mazsālītajiem gurķīšiem. Jo, lai tirgotu, nu kā, tu izaudzē produkciju, kas tev vasarā ir vajadzīgs? Nu, mazsālītie gurķīši pirmie iet un labu naudu maksā. Bet, lai tu viņus varētu tirgot, tev ir vajadzīgs pārtikas veterinārā dienestā atļaujas. Nu. Viņi brauc tevi pārbauda, viss ūdens analīzes, pilnīgi viss. Un tad tie bija, jā, tā bija tā pirmā atļauja, kas mums bija masālītajiem. Bet tā doma visu laiku šīs mājās ir tāda, kad iedot to bērnības garšu. Vot atbraukt, lai tu ēst un tev būtu tā bērnības garša. Tā kā mājās?
tā kā mājās. Jā, tas ir uzreiz savādāk, man liekas, tad ir uzreiz siltāk. Un forši, kad atbrauc tūris, viņi saka, ārprāts, tā ir mana bērnības garša. Nu, kas var būt jaukāks par šo, vai ne? Nu, redz, kur mums ir avenes plantācijas. Te mums ir vasaras avenes iestādītas, 4 vagas, un te ir rudeņas avenes, nu, lai būtu tā, ka mums būtu vasaras avenes un arī būtu rudenī, jo visu laiku, nu, tev ir jāpārstrādā tas viss. Bet ir tā, ka tu tām vasaras avenes daļu izstirgo svaigā veidā un daļu pārstrādā, un tu tev pietrūks, un rudeņas avenes ir atkal tās, kas ir vēlāks, jo tad ir tā daļa jau pārstrādāta produkta, jau bišķi mazāk, un tad var vairāk pievērsties šim te avenēm. Šeit pie aveņas tādi, man liekas, ja es nemaldos, kaut kādi 500, tikai rudeņas avenes, un tās mums bija 250, laikam mēs pirkām, jā. Bet viņas ir pagājušajā gadu pavasarī stādītas, un viņas jau pagājušajā gadu pavasarī mums arī ražoja. Nu labi, bērni palīgi, bet te jau vajag milzīgi daudz darba rokas. Nu, nē, mēs tiekam pilnīgi, mums ir viss sadarīts. Nu, uzņēma laiku, cik viņa ilgā laikā nolasīja tomātu lielo siltumnīcu. Par ko ir stāsts? Viņi ir pieraduši, viņa komandā ir pieraduši strādāt. Ir tā, ka, ja mums kaut kāds posms iztrūks, paskaties, kāda viņa man ziķeri iztrūks, tad uzreiz nākošais var stāties viņam klāt un aizvietot to, un tā nav nekāda problēma. Viņiem tu var paprasīt jebkuru darbu, jebko viņi to visu māk un izdarīs. Un dara prieku? Es nezinu, paprasi viņiem, vai viņi dara prieku. Jūs darat prieku? Jā. Jā. Nu, jā. Nu, mēs varam aiziet apskatīties mūsu atpūtas zonu. Mums ir dīķis arī aiz mājas, kuru mēs atļaujam arī turistiem aiziet. Dziemā arī brauc cilvēks? Jā. Lietuvieši tagad arī ir iemanījušies braukt uz Latviju, laikam sakarā ar to visu, kas notika Briselē. Viņi vairāk apceļot tomēr Latviju, tur Igauniju, un tagad arī lietuvieši jau brauc iekšā mums. Jā. Šādam biznesam, man liekas, tā lielākā problēma ir tieši tas sezonālais raksturs. Nu, ziemā man jākal savi darbi, tad man sākās kāposti, tad man kāpos salāti sāksies. Domas ir visādas, protams, tās idejas arī vēl man ir visādas. Būtu atbrauc vēlāk, mēs tā būtu uzsienājuši ar asajām kāposlapām. Tā kā būs jauns produkts, ja? Nē, tas jau ir jauns produkts. Ir jau, ja? Tas jau ir izgājis tautās, un cilvēkiem tas arī garšo, tāpēc, ka viņš ir interesants. Viņš tā kā, zini, šitie čipsi bērniem. Tu paņem to vienu lapiņu, tu jau tiecies pēc nākošās, un skaties, ka tā kārbiņa jau ir tukša. Cik jums liela ir tā saimniecība vispār? Nu, mums viņa ir maza, mums, cik mums ir tās zemes, mums ir 30 hektāras zemes. Nu, priekš tādas lielas saimniecības varbūt arī maza, bet diezgan. Principā visu, ko mēs arī paši ražojam, ko mēs visu, to mēs arī pārstrādājam, to mēs arī iztirgojam. Un ja tu man paprasīsi, vai es varu izdzīvot, es dzīvoju. Es tiešām dzīvoju. Es varu izskolot savus bērnus. Jo tas mērķis jau bija tāds, ka, nu, ka tu gribi dzīvot šeit arī Latvijā un laist arī savus bērnus skolā. Lai viņi tomēr iemācās, nu, un lai nav tā, ka atbrauc tagad no ārzemēm īsti pat latviešu valodu nemāk, viņiem jau ir akcents savādāks, jā. Bet es to varu izdarīt, jā. Un man ir prieks, ka bērni man ir čempioni. Man ir divi bērni Latvijas čempioni regbijā. Tagad mums ir sieres pa čempionu, sieres par godu viņiem. Redzi, paskaties, kā viņi dod vaļā visi, redzi? Un tu pasaki, kur viņiem enerģija? Nu, dod darbu viņiem, paskaties, viņi visi spēlē. Meitenes, redzi? Tu jau ne tikai vari izdzīvot, tu vari atbalstu vēl. Jā, tā Elējas vidusskolas stipendija, tā bija tāpēc, ka mūsu novads sveica kā ģimene, kā mairažotāja veicināšana Jelgavas novadā. Un tad bija tā naudiņa, ko viņi mums dāvināja. Tad vienu daļiņu mēs atbraucām visu spicēriju noēdām. Un otru daļu, nu, lai nav tā, ka mēs kaut kur iztērējam vai nopērkam kaut ko tādu, kas ir nevajadzīgi, tad mēs sazinījām Elējas vidusskolas direktoru Sarmītu Balodu, jo es arī pati mācījos viņu skolā, un aizbraucām pie viņus un iedavām šo te, ko mums uzdāvināja. Mēs dāvinājām tālāk devām. Ar tādu mērķi, ka labākajiem skolniekiem mēs sadalījām viņus to mūsu stipendiju uz pusēm, un tad iznāk katru pusgadu, jā, tas Elējas vidusskolas labākais skolnieks, viņam algā un ģimenes stipendiju.
Nu, kādreiz... Tas jau nav tikai no tās naudas, tas tikai no tās naudas. Nē, tas sākums bija tam visam. Tas bija aizsākums tam visam, kad nu, to, ko mums iedeva, tad mēs arī padalījāmies ar tiem pārējiem, un tad ir tas, kad jā, mēs atbalstam katru pusgadu. Ah, te ir viens arī Emīls, starp citu, Pipars. Viņš trīs reizes pēc kārtas dabūja mūsu balvu. Mēs nebijām pazīstami. Un tad bija tāds kaut kāds mums saiets, ka tur tos vecākus aicināja kopā ar tiem labiniekiem. Un tad mēs iepazināmies ar viņu vecākiem. Un tad Emīls brauca šeit skatīties, nu, ko mēs darām. Jo nu, ir viens, ka tu pasniedz, bet interesanti ir, ja tam bērnam ir interesanti, kā mēs to visu pelnam. Un tad viņš jau, jā, viņš ir otro vasaru jau šeit. Bet tas priecē, ka bērns pats bērnu grūti. Tas bērnu pulks tev var vien augt tikai, es saprotu. Jā. Jā. Nē, ir jau kādi, kas ir dabūjuši, viņam aizgājuši. Ir jau vēl tādi, kas vēl dabūs tam visam. Bet, nu, tas ir jau kaut kāds arī tās gudrības, kad, nu, dodsdevējiem atdodās. Nu, kad vajag tomēr ielikt to naudu nevis bankā, bet bērnos. Kur izaug, varbūt viņa man vecumdienas nodrošinās, es varēšu te sēdēt savā te krēslā un visi teiks, Ināriņ, vai jums šito, Ināriņ, vai jums to? Ja domāju, ka tas būs forši, nu, ka tu enerģiju, ko es ieliku tagad iekšā un visu tos nervus, ka tu kādreiz arī dabūsi kaut ko citu atpakaļ. Jā, mājas cepšana ir pārņēmis Gīns, 13-gadīgais puika. Tas jau ir viņa biznes, viņš vakarā iemīca no rīta 6 ceļās, bet tā ir viņa nauda, viņš arī pērk izē materiālus, viņš arī, nu, rēķina to, kas viņa, cik viņam paliek. Un tagad viņam ir jābrauc šodien uz nometni, viņš saka, es nevaru braukt, man rīt jācap maizi ir. Nu, doma jau ir būt viņiem ļoti atbildīgiem par to, ko viņi dara, un tas nav tikai tā, man vajag šodien naudu, es šodien darīšu, rīt es negribu, es nedarīšu. Bet man tas mērķis viņiem būtu ļoti atbildīgiem par to, ka viņi jau ir solījuši, tad lai viņi to arī izdara. Nu, tāds bija man tas arī mērķis arī tiem bērniem iemācīt, kad ir ļoti, ļoti daudz jāsrādā, lai tu kaut ko sasniegtu. Nekas jau to nenokrīt. Nu, varbūt nokrīt miljonam cilvēkam no visas kaut kas, kaut kādās tenīs tur, nu, saucamajās loterijās. Nu, gadās. Bet es sapratu, ka ļoti smagi jāstrādā, lai tu kaut ko dzīvē sasniegtu. Bet tev pašai dzīvē tev nav bijis kaut kāds, nu tā, ka tu vari atcerēties un teikt, un šitas bija kaut kāds baigi laimīgais gadījums. Bija! Bija, klausies! Man arī veicās. Man veicās divas reizes. Bet tagad es neatceros, es esmu piefiksējis, ka man ir jāsameklē, kas tie bija pa datumiem. Pirmā reize man veicās, ka mēs mammai manai pirkām veļas mašīnu un es vinnēju leduskapi lielo. Un otrais man veicās, kad es birku mājai logus un vinnēju mūzikas centru. Tu tomēr veiksmīgi roki ir, tā nevar teikt, ka nekas nav paveicis. Es domāju, ka tā veiksme, nu, tas ir viena no tām veiksmēm. Protams, tas ir patīkami, ka tu, tev ir kaut kas noveicies arī. Bet, nu, visur jau ir tā veiksme, nu, veiksme, tu esi paspējis izbraukt. Kaut kādam krustojuma veiksmīgi cauri, viņi jau tev tomēr te bijis veiksmi tad. Jo, nu nav jau tā, ka gluži pilnīgi visi mums ir slikti. Es nezinu, man liekas, ka mums ir pašiem daudz, kas jāmainās, mums ir pašiem jābūt laipnākiem. Aizbrauc uz ārzemēm. Kāpēc cilvēks maida? Viņi atvainojās. Es tev pagrūdīšu. Ko tu man teiksi? Ko tu grūsties? Neredzi, kur ej? Aizbrauc uz ārzemi, ko tev saka? Sorry. Ak, Dievs, es tad neaizbrauc pirmo reizi uz Angliju, es nevarēju saprast, ko viņi man visu laiku atvainojas. Es viņam uzgrūžos virsū, un viņš vēl man atvainojās. Nu, tas jau ir tas, ka mums ir pašiem jāmainās, jābūt labestīgākiem, laipnākiem, smaidīgākiem. Es arī braucu uz 10 dienām atvaļinājumā, un visa saimniecība paliek maniem bērniem un Leldei. Bet es viņam uzticēšos tās 10 dienas, un es redzēšu, ka zinu, ka būs viss kārtībā. Bet tas būs man arī pārbaudījums, vai es varu viņiem uzticēties līdz galam. Jo tas ir ļoti no svara mums uzticēties, jo mēs reizēm negribam uzticēties. Kā tu domā, kāpēc? Tas ir latviešiem vispār raksturīgs tāds vēsums, konservatīvi? Es domāju, ka jā. Nu kā latvietim ārprāts, tev slikti iet, tad ir labi, ka tev iet slikti, ja? Priecāties vajag par otru. Ja tev iet labi, man prieks par tevīm ir.
Nu, visu varbūt, ka nav tik šausmīgi skaudīgi, bet tev te, jā, tev ir ļoti tāda kaut kāda labestības atmosfēra. Bet tu jau iebrauc manās mājās, klasies. Tu jau iebrauc manās mājās, man ir tik pozitīva aura, iebrauc turisti, viņi tur apsējās, viņi saka, ārpēc, cik pie jums te ir forši, nu nekas jau te forši tāds nav. Nu, lauka vidū es jau vien dzīvoju, ja? Zālīte nopļaut, nu, vienīgais, bet, nu, jā, viņiem patīk tā aura, redz, man ir plašums, man ir lauka tālumā, man ir meša, es varu skatīties un domāt savas idejas. Es nezināju, ka Rundāles pila arī cēla uz lauka. Kāpēc viņš ir lauka tādā klajumā? Tāpēc, lai varētu skatīties tālumā. Ja domāju, ka forši, man tā kā Rundāles pilī. Tas ir tavs senču mājas, ja tas Nē, ir... Nē, mēs viņus no nopirkām. Mēs viņus nopirkām. Bet pat esi zemgalieta? Es pati no šeienas, es tikai mammas mājas, man tur ir centrā. Iesākām ar divām govīm, tad bija 12 govis, tad bija vēl kaut kas. Ir jau visu cūkas bijušas ir. Mamma bija cūkopības zootehnika, tad mums bija cūks un sivēni un viss. Nu, bet vienmēr viss tā tava darbošanās ir bijusi saistīta ar laukiem un ar kaut kādu tādu, nu... Nē, vienu brīdi es biju Mālpils tehnikumā strādāju, nē. Tas bija viens tāds brīdis pēc tehnikuma, bet tā principā visu man dzīvi jāsaistās ar laukiem. Es pat nevaru iedomāties pilsētā, es pat nevaru nodzīvot. Man liekas, tur tā viss saspiest un tas troksnis. Un tagad pastāv, nu paskatās, kāds klusums te ir. Paņem kafijas krūzi, iznāc ārā un pasēd un padzer. Un paskaties tālumā, tev jau tādas idejas nāks prātā tūlītās. Paskaties jaunieši manie, viņi ar visādām idejām, LLD ļoti daudz idejas, visādas. Nu, tā kā viņi jau savā starpā tēris, tāpēc teicu, reka, mana banda visa. Viņu viens otru tūlīt, čik, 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 davai tu izdari to, tu davai izdari to. Un... Lelda, tā ir tā meitene, kas atgriezās no Irijas, ja? Jā. Ko tu vispār domā par tiem, kas brauc prom? Varbūt ne tā pajautā. Nē, nē, nu, tu pajautī. Nosodīt jau droši vien, ka tu nenosod, bet nu, ko tu par visu to... Nu? Nē, nē, tu pajautāji tieši pareizi, un es tevi sapratu, tikai es domāju, kā lai es to pasaku. Te jau tagad viss saka, nu, redzi, mēs viņus tagad aicināsim atpakaļ, brauciet, bet viņi nebrauc. Nu, ko darīt? Nu, viņi arī nebrauks atpakaļ, tāpēc, ka ļoti daudz jau ir pagājis, pirmkārt, ļoti liels laiks. Tomēr viņi projām. Nu, lai tevi ir 3 gadi, tas jau ir laiks, un ir jau cilvēki, kuri tur ir nopirkuši mājas, un ir jau, kuri ir izveidojuši ģimenes. Un ģimenes ne jau tikai latvieši ar latviešiem. Tur ir arī citas tautības iekšā un viss, bet nu, grūti ir visur. Grūti ir visur, nu, vai viņš strādā tur kādam, anglim vai īram, vai nu vēl kaut kam, nu, viņš tāpat tur kādam strādā. Teikšu godīgi, ka viņi varēja palikt šeit un atrast savu nišu. Varbūt, ja viņi nebūtu aizbraukusi, mūsu valdība būtu savādāka. Nu jā, tu domā paši vainīgi, bet, nu, bet ko tai valdībai vajadzētu darīt? Ko tu domā? Nu, es domāju, ka vajadzēja vairāk atbalstīt tomēr mazos un vidējos. Un vairāk domāt, ko mēs saražojam, lai mēs varētu kaut kā eksportēt. Un lai tas, kas ir mūsu dabīgais, lai nu kā, bet Latvijā viņš ir dabīgs. Lai tas dabīgais, kas mums aug Latvijā, mēs viņu varētu aizvest kaut kur un parādīt, ar ko tam mēs saistamies. Ne jau ar tiem lielajām firmām, bet tieši ar mazajiem. Un es domāju, ka tā viņi varētu kaut kādus vairāk savus biznesu attīstīt. Un ļoti daudz, protams, mums ir tas, ka mēs iegājām Eiropas Savienībā, visi tirgi vaļā, mums ievada iekšā tādas produkcijas. Bet es zinu to, ka Latvijas zemnieks ir varējis saražot, var saražot un arī varēja saražot sev Latvijai. Tu jau diezgan veiksmīgi arī konkurē, vai ne? Tāpēc tikai tad, ja Latvijas valdība, mūsu valdība, to sapratīs, viņi vairāk atbalstīs. Un tad jau visiem pārējiem, tie, kas te ir, arī viņi atgriezīsies. Tu domā, ka viņiem nav tur idejas? Viņi tur ir saskatījušies idejas. Viņi tagad varētu braukt uz šeienu, viņus realizēt. Un nu, Latvija iziet ar kaut ko. Mēs esam ļoti maza valsts, mēs esam bagātu valsts ar to, ka mums nu, ir tas, ko mēs paši audzējam, tas dabiskums un visa tā aina. Viņa mums vēl nav tāda pārveidota ļoti. Un turistiem un arī pircējiem ir vajadzīgs tas, kas tev
pašam aug. Viņš grib aiziet noraut savu ogu. Bet ej un rau. Man ir glezna viena, kur turistiem man bija vienā grupā. Pēc tam viņi man zvana, vai viņi var atbraukt pie manī. Viņi man atved saulrietu. Pilnīgi sveši cilvēki. Es viņai saku, jā, labi. Un viņi atbrauc, viņi man uzdāja to gleznu. Un tagad to glezna par manu māju. Ja domājas, viņi glezos pilnīgi sveši. Tātad viņiem kaut kas te patīk. Un viņi te atgriežas. Un tāpēc es domāju, ka tie latvieši, kas ir izbraukuši ārā, viņi arī atgriezīsies. Ar laiku kaut kāda daļa atgriezīsies. Malkalnu saimniecība iekļaut arī Jelgavas novada turismu objektu sarakstā. Pagājušo gadu vien Malkalnu sētā viesojušies aptuveni 2000 turistu. Iekārtota īpaša degustācijas zāle, kur ciemiņi var nobaudīt garšīgo Malkalnu produkciju. Mēs tiekam īpaši lutināti. Pirms doties prom, Ināra mūs vēlas pacienāt ar pašcept ābolkūku. Savukārt bērni gatavo katrs pa picē. Nu, redz, tagad es tev varētu iepazīstināt ar viņiem visiem. Gīns mums ir maizes cepējs un menedžeris. Gīns. Jā, Santu mums ir marinētāja, jo viņa visprecīzākā ir uz svariem. Mm-hmm. Emīls, nu, tas ir mūsu stipendiāts. Trīs reizes pēc kārtas. Emīl, tā ir? Jā. Jā, rekur ir Aivars. Aivars mums ir saimniecības daļas vadītājs. Visas naglas un āmuras, viss pie Aivara. Mm-hmm. Enija, mācekle, jā. Bet viņa ļoti tāpēc, viņai patīk laukos, un viņa mums visu dara. Un, protams, Lelde mums ir ražošanas daļas vadītāja. Tagad redz, tas jau ir tas viss mans pulks. Mm-hmm. Es jau biju domājis, ka mēs tagad runāsim vairāk par Ināru Malkalnu kā par uzņēmēju, bet tagad jau sanāk tā kā vairāk kā par mammu. Gandrīz, ka tā. Man par manim kā par mammu? Jā. Nu, nē, es esmu arī uzņēmēja, beidz! Mums ir arī biedrība Jelgavas novadā. Pārtiks amatnieks saucās, tā kā... Nu. Tu arī vadīji? Jā, es vadīju. Nē, es gadu novadīju. Es gadu novadīju un tad mainās, jo teikšu godīgi, ka to gadu tu ļoti, ļoti iztukšo sevi. Un tad jāļauj kādam citam arī to, nu, vadīt uz priekšu, jo tev ir sava saimniecība, tev ir jāvad. Un tas, nu, tas nav kā vadīt kaut kādu mazu biedrībiņu, kur tev ir 5 cilvēki, tur ir veikals, tomēr tev ir, nu, Jānis arī atbildīja par to visu. Bet gads jā. Tā ir atkal jauns kaut kas un kaut kas, kam tev jāiziet cauri. Rekur tīrāmie, kas tīrā ābols tīrīs? Enī, tīrīs ābols? Jā. Labi. Es iešu ārā. Pilnīgi vienalga, Enī, kā tu dari. Parasti uzņēmēji skolās iedot teorētisko. Šeit jau viņiem ir praktiskais. Nu jā, bet jūs tik daudz esat un katrs jau zina, kas viņam ir jādara, tad jau tā ir. Bet tu teici, ka te ir visi priekšnieki. Jā, es jau neticēju, ka paši ar visu tiek galā, bet tagad, kad es redzu to, kā tas viss jums te notiek, tad es tā saprotu, ka tā arī ir, jā. Nu, redzi. Viņi paši visu sadalās. Tāpēc es droši tagad varu lidot prom un atpūsties. Zini, man kādreiz bija ļoti svarīgi, es nevarēju saprast, kā tas ir, kad, nu, kad ir cilvēki biznes, kad ir bagātnieki, un ka viņi grib atstāt to savu biznesu kaut kā. Tagad es to saprotu, jo tu esi ļoti daudz ieguldījis. Un tu gribi to turpinājumu tam visam. Es arī gribu. Man liekas, ka tev būs otrādi, ka tev būs grūti izvēlēties, kam atstāt, jo tev ir tik ārkārtīgi daudz to bērnu. Es domāju, ka tam laikam būs vēl kaut kas jauns un vēl kaut kas interesants. Tā kā es domāju, jā, kad ar to jau te nebeigsies. Būs jau vēl kaut kādas atļaujas. Un vēl kaut kāds biznes, bet nu mums visiem ir viss sadalīts, kas par ko atbild. Bet vai te tev pašai arī ir kaut kāda tā, tava zona, mans pienākums? Par ko tu atbild? Jā. Ja tu koordinē visus tos pārējos, kas par kaut Nē. Kādā? Nē, mums ir sadalīts. Es esmu pirmkārt komandas direktora, vai ne? Jā. Man ir tūristi, bet man ļoti patīk, ka man ar tūristiem, ka viņi atbrauc ar viņiem runāties un... Liekas, viņi ir tik forši visi, tik labsirdīgi, tik pozitīvi. Nu, baigi forši, jā. Tas ir tas, kas Bet tie arī... turisti, tas tev ir vairāk tomēr tā kā biznesa vai tā kā sirds lieta?
Man tā kā sirds lieta. Un sirds lieta tam ir tas, ka, nu, ir tā atgriezeniskā saite. Viņi tev noklausās, un tie nogaršo, un tad viņi saka, cik garšīgi tas, un tad tu jūti to, ko tu dari, jā, ka tas ir viss pareizi. Tā doma bija tādas, nu, kā laukos, lai būtu, vai nav tā, ka tur ar kaut ko piesātināts viņš ir. Es līdz ātri izcipšu ātru apbūlu kūku, kas mums ir. Tā galvenais tomēr ir tā ideja, ja? Nu jā, bet zini, kā vēl ir, nu tā ideja ir doma ar tādu, kad nedomājiet, kad nu tagad es pamēģināju, man nesanāk. Domā, man viss sanāk? Man arī nesanāk. Mums no mednieku siera tapa pa spāņu sieru. Mēs ar Leldu eksperimentējām. Jelgavā ir tāda, kas nu taistās garšvielas, jauks ar visu kopā. Un mēs viņam sakam, davai, nu uztaisim kaut kādu garšvielu foršu, nu gribu mednieku sieru. Viņš mums vienas garšvielas taisa, otras garšvielas, mēs Lelda mēģinām, mums nekas nesanāks. Viņa saka, labi, nebūs mednieku, būs līdz spāņu. Ar ko spāņi asociēs? Ar kaltētiem tomātiem. Un mums ir spāņu sirds, kurā ir kaltēta tomāta, bazilika un ķiploks. Forši, nu. Tā kā es saku, bet nu, mēs mēģinājām. Ir man jau ir parastā, man ir karsta ideja, man viņa vajag ātri pateikt, realizēt. Jo tik līdz viņa man apdziest, tad jau man vairs nekas nav. Bet ideja tev ir daudz? Idejas man ir tiešām daudz. Un tur ir reizēm tā, ka, ja man ienāk kaut kāda ideja, kad vārīju uz sieru, tad es zvanīju vakarā pus 12. Un man bija vienalga, man bija jāpasaka tam cilvēkam savu ideju. Bet viņi zina, ka es esmu traka. Bet trakam pieder pasauli. Nu, iedomājies, nu, ja es nebūtu traka, tad diez vai mēs te visu to darītu, ko mēs tagad darām. Jo, nu, apsit tev kaut kādu stūru, kaut kādu, kad apsit kaut ko arī. Reizēm liekas, nu, kam tu es daru, kāpēc ir viss, nu, tādas prasības pilnīgi visam un viss. Un pēc tam, nē, paspīt, es darīšu. Mēs bijām taču divus gadus pēc kādas bija Briselē. Tirgojāmies ar sieriem un maizi. Tā kā... Kur tieši pie parlamenta? Jā. Katru gadu maija sākumā ir maizes svētki un to, ko liek uz maizi. Tagad tas arī ir interesants izaicinājums man. Es ar savu sieru tirgoju par 20 eiro kilogramā. Tad es sapratu, ka jāmācās ir valodas. Ļoti jāmācās ir valodas, jo izglāt tas, ka tu māki lietuviešu valodu. Jā, tad ir ļoti daudz ir lietuviešu, kas nāk, viņi pirka tieši ķimeņu sieru, jo nu, kaut kas tu lietuviešu tradīcijām ir. Jā, bet nu, tas vēl bija interesants tāds piedzīvojums. Tagad mēs izcepsim ātri vienu ābolu kūku, ātro, kas mums ir. Ir ļoti garšīga. Iedošu tā nogaršot, lai tu saprasi, vai tiešām tā ir bērnības garša tev vai nav. Ja man vienmēr patikušās ābolu kūkas, kurām nav bieza apakša. Nu, plānu man vajag tādu. Un ar krējumu riktīgu lauku. Domāju, ka forši. Nu, nē, nav jau tā, ka mēs tikai visu laiku strādājam, beidz. Ir arī kāds burkāns, ja? Saka, ka burkāna atvajag vienmēr. Klausies, nē, ir tas, kad ziemā mēs spēlējam, mums ir Gīns nopirkt tādu spēli, lika visai ģimenei spēlēt un lika nopirkt man. Saderēsim. Tā ir baigi interesantā spēle, ka mēs visi sēžamies, jā, tad mēs šatad kārtas uzspēlējam. Tas taču arī ir vajadzīgs. Aizbraucam, bet nu nekur baigi tur tālu, nē, bet nu, uz kaut kādu pasākumu aizbraucam, apskatamies. Nu re, un kūka mums ir gatava. Tūlīt varēsim ēst karstu kūku. Tās ģimeniskās vērtības, kad sabrauc uz laukiem ciemos, ka tevi svētka kaut kādas pusdienas, ka tev gaida. Un parasti jau ir tā, ka nu, no laukiem brauc par groziņiem, kas bija laukos izaudzēts. Tagad varbūt tās ir retāk vai var atļauties nopirkt veikalā vai var aiziet uz tirdziņu nopirkt. Ja? Bet tās vērtības, jā, ģimenes vērtības, man liekas, tas būtu tas, kas ir svarīgākais jebkur. Ja